Meistaru darbarīkiem klaudzot, rakstnieka bērnu literatūras pamatlicēja Doku Ata dzimtajās Dzelzavas pagasta mucenieku mājās, klēti un bišu mājai tiek atjaunots trīskārtu koka lubiņu jumts. Esam ļoti priecīgi par šādu notikumu pavērsienu, ka beidzot tiekam līdz tam, kad varam šīm ēkām atjaunot šos jumtus, kas ir ļoti svarīgi tīri no tāda aspekta, ka mēs saglabājam šo kultūru vēsturisko mantojumu. Šo darbu izmaksas kopējās ir 13,5 tūkstoši, 11,6 tūkstoši mums piešķīra Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, un atlikušo summu mums saziedoja biedrība Rīgas Rotary klubs un Andrejs Skaģeris. Tā kā jā, mēs to izdaram par pašvaldības resursiem 0 eiro. Tas ir pats labākais šajā visā. Kausars Andis Kalniņš veicot atjaunošanas darbus tiek saglabāts ēku sākotnējais izskats, darba procesā tiek izmantotas autentiskas būvdarbu tehnoloģijas, ievērojot certificētu arhitektu un praktizējošu būvspeciālistu norādes, un tas viss ticot Doku Ata dzimto mucenieku nākotnei. Mēs ja runājam no praktiskām lietām, tad tie atjaunošanas darbi arī ir vairāki, kas stāv rindā. Nepieciešami atjaunot guļbūves elementus, kāpņu elementus, un tas ir tā no praktiskām lietām, bet ņemot vērā šīs vietas nozīmes, protams, ekspozīcija ir paplašināma, kultūras pasākumu klāsts arī ir attīstāms. Muzejs mucenieki atklāts 1970. Gadā. Te apskatām ekspozīcija ne tikai par pašu Doku Ati un viņa brāli revolucionāru Pēteri Doku, bet arī par citiem ievērojumiem kultūras darbiniekiem, dzimušiem dzelzaviešiem, tostarp aktieru un režisoru Kārli Pamši, gleznotāju Āriju Skridi, aktieru Rudolfu Kreicumu, grāmatizdevēju Imantu Reitmani, dzejnieku un skolotāju Augustu Kažoku un citiem. Mēs mēģinām uzturēt šeit to radošo jauko noskaņu, to mierīgo atmosfēru. Mums šeit notiek muzeju naktis, šeit notiek vasaras vidussvētki jūlijā, arī dzejas dienas, un negribam pazaudēt šeit šo vietu. Tas tiek uzsvērts, jo reizumis izskanot doma par varbūtēju muzeja kompleksa pārdošanu, taču dzelzavieši ir apņēmības pilni saglabāt šo vietu, kā ikvienam pieejamu kultūras un vēstures objektu, godā turot sava Doku Ata piemiņu. Doku Atis ir dzimis Rijā, kuras sen vairs nav, bet visa bērnība, visi spēka gadi viņam ir pagājuši šeit, tad viņš ir aizceļojis uz Inčukalnu, uz Ropažiem, bet savā mūža nogalē, kas bija tikai 42 gadi, viņš atkal atgriežas šeit un nomir šeit, un apglabāts ir tepat Dzelzavas Biksenes kapos, kur mums arī īstenībā ir veiksmīgi projektu ar Kultūra Kapitāla fonda atbalstu. Pagājušajā rudenī mēs atjaunojām Doku Ata pieminekli, ļoti skaisti, restaurātors Edgars Puriņš, un pie reizes arī atjaunoja, blakus viņam ir Doku Ata māsas dēla Imanta Reitmaņa, slavena grāmatu izdevēja Dānijā kaps, un arī to viņš mums atjaunoja. Tā kā rakstam projektus, mēģinam uzturēt šeit to radošo dzīvīgo garu. Jāpiebilst, ka tiem, kuri vēlas apmeklēt šo muzeju, iepriekš jāsazinās ar pagasta pārvaldi, lai par apmeklējuma laiku vienotos ar gidi Sandru Deikmani, kura šo darbu veic brīvprātīgi. Sandra Zariņēvis, Sāzars, RET TV.